Labvakar, mans mazais un lielais pasaku draugs. Jā, šī ir pasaku lapa, un es esmu pasaku stāstnieks, bet novembrī es nestāstīšu pasakas. Šis mums ir ļoti nozīmīgs mēnesis, kad svinam valsts svētkus un atminamies cilvēkus, kuri ir atdevuši savu dzīvību, lai mēs varētu dzīvot brīvā Latvijā. Un es gribu jums nolasīt 2 stāstus arī šajā vakarā. Vienu no grāmatas izstāsti man savu sapni, un otru no grāmatas Tu esi Latvijas dārgums, kur bērni un jaunieši dalās savās pārdomās. Un lūk arī pirmais šī vakara stāsts. Kas tad īsti ir Latvijas dārgums? Par dārgumiem domājot, uzreiz ienāk prātā tikai materiālās lietas, piemēram, dzintars. Bet es uzskatu, ka manas valsts vērtības ir vairāk garīgas. Latvijas tauta ir ļoti maza, nezināma, bet tas ir brīnišķīgi. Latviešiem ir savas tradīcijas, valoda, teritorija. Latviešu tradīcijas ir ļoti daudzas un dažādas, bet es domāju, ka visievērojamākie svētki ir Jāņi. Šajos svētkos es un mana ģimene parasti braucam pie ģimenes draugiem, tuvu pie Salatgrīvas, saģērbamies tautas tērpos, dziedam tautas dziesmas un dejojam, kā arī gatavojam tradicionālos ēdienus. Tādā veidā mēs saglabājam un cienām šīs senās tradīcijas. Lielākā kultūra vēsturiskā vērtība ir dziesmu svētku kustība un latviešu dziesmu un deju svētki. Tas ir pasākums, kas uztur dzīvu Latvijas tautas garu. Latviešu valoda ir ļoti sarežģīta, salīdzinot ar citām valodām, bet tā ir oriģināla un nezināma. Visā pasaulē viena no lielākajām valodām mūsdienās, kuru daudzi saprot, ir angļu valoda. Un Latvijā jauniešu vidū tā tiek lietota ļoti bieži. Pēdējā laikā pamanu, ka mani vienaudži lieto anglicismus, un tas liecina par latviešu valodas nekopšanu un necieņu. Es pati kā pusaudze cenšos runāt latviski un nelietot citu vārdu žargonus, lai saglabātu savu valodu. Domāju, ka liela vērtība ir valsts teritorija, tās dabas daudzveidība, jūra, zilie ezeri, purvi, pļavas. Katram novadam ir savas unikālas, skaistas ainavas, kuras ir vērts redzēt ikvienam cilvēkam. Novērtēju, cik Latvijā viss ir sakopts. Esot citās valstīs ievēroju, ka tajās ir nesakopta vide. Dažreiz dzirdu arī kompliments no ārzemniekiem par dabu un rūpīgo kārtību. Es uzskatu, ka katrs iedzīvotājs ir Latvijas dārgums, ievērojot tradīcijas, lietojot dzimto valodu, kā arī kopjot savu apkārtni. Galu galā, ja nebūtu katra iedzīvotāja, nebūtu tautas, nebūtu Latvijas. Pagājušajā 2022. gadā to rakstīja Dārta Urbanoviča no Rīgas valsts 2. ģimnāzijas 10. D klases. Un tagad ķersimies klāt bērnu un jauniešu sapņiem. Sapņo, un tu nebūsi mazs, ir teicis dzejnieks Aleksandrs Čakas. Lai arī ko tu sapņotu, tu nebūsi mazs. Sēta atkal piebirusi ar zeltainajām apses lapām, kā jau katru rudeni. Te apsēžos uz celma un atkal lūkojos uz savām mīļajām apsēm. Varu kavēties tādā bērnības nostalģijā par laiku, kad biju mazs zēns. Arī apses bija kopā ar mani. Dienas grāmata. Varbūt varu tev izstāstīt savu bērnības sapni? Protams, jau iepriekš lūdzu piedošanu, ka tev neesmu to izstāstījis, bet vērojot skaistos kokus, es nevaru klusēt. Sapnis ir pavisam vienkāršs, bet reizē man arī ļoti sāpīgs. Kad man bija 7 gadi, rudenī opis bija paņēmis mani līdzi uz mežu. Viņš daudz stāstīja par sēnēm un kokiem. Redzi, šī ir apšu beka, tā ir stobriņa sēne, laba, ēdama sēne. Aug gan pie apsēm, gan pie eglēm, gan mežmalās. Es savā bērnu prātā viņam jautāju, kurš no visiem kokiem ir apsis? Opis smējās. Tas nav apsis, bet gan apse, un tā ir šī. Viņš norādīja uz aptuveni 30 metru lielu, zaļganpelēku koku ar zeltainām lapām. Tagad man ir skaidrs, Olbi. Izskatās ļoti smuks koks. No tā laika es dievināju apses. Kad mēs pagājām kādus 40 metrus uz priekšu, es apstulbu. Meža vidū bija izmētāti sadzīves atkritumi,
Grūži, pudeles, plastmasas maisiņi. Es jautāju opim, kas šeit noticis. Cūcība šeit ir. Viņš pikti atbildēja un turpināja. Šādi atkritumi bojā mūsu vidi un mežu. Tā nedrīkst darīt. Varbūt nebiju diezko gudrs zināšanās, jo gāju tikai 2. klasē, bet kopš tās reizes esmu iestājies pret atkritumu izmešanu mežā. Skolā mani apsmēja un pazemoja par apsēstību ar dabas glābšanu. Apgalvoja, ka nebūšu nekas un man nekas neizdosies, bet es savam sapnim ticu. Mans sapnis ir, lai Latvija kļūtu daudz skaistāka un zaļāka un tīrāka. Tā netiks piesmieta. Iespējams, esmu pārāk emocionāls, bet nespēju noskatīties, kā Latvijas skaistums tiek bojāts. Šo ideju man palīdz stiprināt mana ģimene, mani domu biedri. Tā rakstījis Ričards Andersons, kurš pirms 3 gadiem, 2020. gadā, mācījās Jāņa Čakstes Liepājas pilsētas 10. vidusskolas 10. klasē. Un šī vakara stāsti ir galā. Lai labs miedziņš. Ar labu nakti.